Re, viss ēters ir te! Jelgavā kāda vairāk nekā 100 gadu sena ēka atzīta par dzīvošanai nederīgu. Lai gan lielākā daļa dzīvokļi ir privāti īpašums, iedzīvotājiem tagad jāmeklē jauns miteklis, kā arī jāvienojas vai nu par ēkas kapitālo remontu vai nojaukšanu. Visgrūtākajā situācijā nonākuši pensionāri, kuri ar savu pensiju nevar atļauties neīrēt dzīvokli, nesamaksāt par remontu un plašāk Zemgales televīzija. Divstāvu koka ēka palīdzības ielā Jelgavā ir viena no retajām, kas saglabājusies vēl no pirmskara apbūves. Jo pirms 10 gadiem būvju inspektori brīdinājuši iedzīvotājus par ēkas slikto tehnisko stāvokli, bet tagad atzīta par avārijas stāvokli esošu un dzīvošanai nederīgu. Un tad apsekojot vizuāli to ēku, mēs konstatējam, ka pagrabs stāva, koka sijas, viņi satrupējuši un no mitruma viņi pilnīgi atrodas avārijas stāvokli. Un tā kā mums jau tikai vizuāli tā apsekošana, mēs ļoti steidzīgi pasūtījām būvinžinieriem, sertificētam būvinžinieriem atzinumu tehnisko, kurš arī mums ļoti ātri uztaisīja atzinumu, ka tiešām pārsegums atrodas avārijas stāvokli un pastāv, kurā momenta pastāv iebrukšana. Bīstamākās esot vietas pieejas un koplietošanas koridorā. Tamāra jēkas sliktais stāvoklis nesot pārsteigums, jo nelielajā mājā, kurā ir 6 dzīvokļi, no kuriem 4 privatizēti, sasaukt kopsapulci un vienoties par nepieciešamiem remontdarbiem, nekad nesot izdevies. Bet nu, tā kā tas ir kā mūsu īpašums, protams, mēs tagad vēršamies pie juristiem, mums ir tas dzīvoklis ir apdrošināts, jā, tā kā arī uz apdrošināšanas to iestādi mēs vēršamies pēc palīdzības, ko mēs varam darīt. Pagājušajā nedēļā dzīvokļu saimniekiem, kur lielākoties dzīvokļus privatizējuši pirms 15-20 gadiem, izsūtīts vēstules, kas informē, ka ēkā dzīvot ir aizliegts. Mums iedāvā to vienu mēnesi, kad mēs varam risināt, vai mēs ar saviem spēkiem to visu remontēsim. Un mēs, protams, saprotam, ka tas ir vienkārši nereālas summas būs. Nopirkām to dzīvokli. Nu kā, kā saucās? Privatizējām, jā. Kāpēc viņi piedāvāja tādā mājā? Privatizēt. To es vienkārši nesaprotu. Kad es zināju, ka viņa tāda ir sabrukusi, pussabrukusi. Un ko jūs tagad darīsiet? Jums ir kur? Nekur. Nu, es ceru žēlistību kaut kādu. Protams, ka pašvaldība nevienu ģimenu uz ielas neatstāja. Ja ir tāda situācija, ka cilvēkiem tiešām nav kur palikt, tad pašvaldībai var rakstīt iesniegumu un pašvaldība var ierādīt pagaidu dzīvesvietu līdz gadam, kamēr cilvēki atrasina šo savu dzīvokļu jautājumu. Ja dzīvokļu īpašnieki nespēs vienoties par remontu, kur izmaksas būvinspekcija lēš ap 1000 eiro par kvadrātmetru, dome varot pieņemt lēmumu par ēkas nojaukšanu un izmaksu piedziņu. Jāpiebilst, ka šādi precedenti Jelgavā jau esot bijuši. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.